Vēlreiz visiem labvakar. Tie, kas jau mums ir partneri Ubuntu un tie, kas tagad taps par jauniem partneriem Ubuntu 2, jo 21. mums ir plānotais starts tātad jaunam instrumentam Ubuntu 2. Šobrīd daudzi ir, kā lai saka, gaidīšanas fāzē un kas tam ir nepieciešams, ja, tātad, lai veiksmīgi varētu startēt Ubuntu 2. Primāri ir vajadzīgs profils Telegramā, bez tā mēs neiztiksim, jo šis ir, var teikt, taisīts platforma pēc jaunajām tehnoloģijām, tātad nepieciešams ir Telegramā, lai visiem būtu nika vārdi. Nika vārdi paši no sevis nerodās Telegramā, viņi ir jāizveido, tātad vēlreiz tiem, kam nav nika vārdu, un arī pārbaudiet visus savus partnerus. Lai visiem būtu funkcionāli nika vārdi, jo pēc pieredzes no Ubuntu tātad daudziem ir problēmas vai ir kļūdaini ierakstīti viņi. Lai jūs paši varētu pārbaudīt, tātad skatāties, lai jums uz jūsu linku, tad, kad jūs nospiežat uz jūsu nika vārdu, atvarās jūsu profils un nevis kaut kāda grupa vai nepazīstams cilvēks, jo savādāk jūs nevarēsiet komunicēt. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka visa saziņa starp dāvanu kustību notiks tieši izmantojot Telegramu, nekādīgi nesavādāk. Pie reģistrācijas laikā jūs, protams, kā login vārdu varat izmantot kādu citu mīļvārdiņu, ja, nika vārdu, bet tad, kad kabinetā jums būs jāsazinās ar dāvinātājiem un jūs būsiet, kā saka, jums būs jāsazinās ar leģendu, jums būs nepieciešams tieši šis te Telegrams messenge. Tātad visiem būtu lūgums tikt skaidrībā par kodiem, kā jūs viņus saņemiet, ja, tātad Telegramā pēc reģistrācijas, tikko jūs būsiet piereģistrējuši pēc referālās saites savu logina vārdu, savu telefonu, jūs savienos ar Telegrams botu. Lūgums būtu viņu nenosēdināt, ja kā tas pēc pieredzes jau bija testa laikā, un attiecīgs nospiežot uz klausulu vai ierakstot savu telefonu numuru, jums atnāks kods, kuru ievietojot jūs tiksiet savā kabinetā. Tātad mēs varam izmantot gan savus dators, gan arī telefonus visā šajā te jaunajā dāvanu kustībā. Un, protams, kam ir vienkāršāk ar datoriem, man personīgi arī, ja, tā tad, nu, vienlaicīgi varam savienot arī gan datoru, gan telefonu. Otrs, kas ir nepieciešams, lai mēs nekavētu kustību, jo būs noteikti laika ierobežojums, cik viņš liels būs, vai tās būs 6 stundas dotas, lai dāvanu varētu nosūtīt un, protams, arī saņemt un apstiprināt. Es šobrīd to nevaru pateikt, noteikti rītvakar būs tehniskais zums, kurā Svetlana pastāstīs vairāk. Bet, nu, vienalga, vai tās būs 6 stundas vai 24 stundas, ja, tātad šajā laika periodā katram būs jāiekļaujās. Kas vēl ir vajadzīgs? Tā kā mums būs dalībnieki no dažādām valstīm, ja, tātad pārsvarā gan, protams, izmantosim šobrīd krievu valodu, bet es domāju, ka ar laiku būs arī citas dažādas valodas, kuras iekļausies mūsu, kā saka, sistēmā, kustībā nāks dalībnieki. Nu, ar Google tulkotāju, es domāju, ka visi tiks galā. Ja, tātad tie, kas nezin krievu valodu, jo tagad ir jābūt gataviem, kad jums būs jākomunicē ļoti bieži tieši krievu valodā. Ja, tātad ir sevišķi jaunieši, kas īsti nezin krievu valodu. Jābūt ir gataviem uz starta brīdi, ja jūs gribat piedalīties. Otra lieta, tātad jums ir jābūt kripta maksājumu sistēmām. Ja, ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka šobrīd internets piedāvā dažādas iespējas. Protams, jūs varat reģistrēties biržā, viena no populārākajām un lielākajām pasaules biržām, tā ir Binance. Ir arī, protams, citas biržas, ja daudz izmanto krākenu, bet Binance ir plus tas, kad viņa ir sava kārta, ar kur jūs varat iet un iepirkties un, kā saka, naudu izņemt un tādā veidā ļoti ērts, var teikt, instruments. Šodien es iziešu cauri vairākām maksāšanas sistēmām, jo ir jābūt gataviem arī uz to, kad iespējams no otras puses, ja, tātad tie, kas nāks iekšā arī jauni no Krievijas puses, tur varētu būt saskara mums ar
rubļiem, ja, jo, teiksim, lai mēs varētu ātrāk veikt šos te dāvanu gan saņemšanu, gan nosūtīšanu, ja, tā tad, nu, es tā plus mīnus esmu savā galvā izdomājis, ko mēs varētu izmantot, ja, lai mēs varētu arī pieņemt rubļus un, protams, arī konvertēt, tā tad ir dažādi iespējamie varianti. Šodien iziesim cauri gan Binance vēl vienreiz, ja, tā tad, kur ir, tad, kad jums jau naudiņa ir ienākusi jūsu kontā, kā jūs viņu varat saņemt un kā jūs viņu varat nosūtīt. Otrs, ko jūs varat atvērt, tas ir Trust vai Trust wallets, ja, tā tad šis te wallets jums ir, jūs viņu varat iegādāties caur Google's veikalu, ja, tā tad Google Pay. Un attiecīgi viņš darbojās ar 24 vārdu atslēgu, ja, tātad noteikti šīs atslēgas saglabājiet drošā vietā, pierakstiet, un tad, kad jums šis te valets būs aktivizēts, tur arī jūs brīvi varat darboties, un Trust valetā jūs varat, es piemēram pamēģināju nopirku SDT ar izmantojot Revoluta kārti. Tā tad ir startnieks šim te maciņam, būs jāaiziet cauri arī, kā saka, verifikācija. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka jums būs jāverificē savus dokumentus, vai nu ID karte vai ar pasi, jūs to varat darīt, varbūt arī ar tiesībām. Un attiecīgi selfie, ja, tātad tas ir tas, kas šobrīd pārsvarā prasa visas maksāšanas sistēmas, tātad šie te KYC. Vēl ko var izmantot Pairu, ja, tātad Pairam diemžēl nav savas kartes, viņš tāpat izmanto, teiksim, dažādas konvertēšanas sistēmas, ja, tātad faktiski ir tāda mājas lapa kā Best Change, ja, tātad tur arī var izmantojot Pairu, piemēram, naudiņu izvest uz PayPalu vai arī uz Advanced Cash. Protams, šeit ir diezgan lielas komisijas maksas. Ja? Tātad, nu, es paskatījos, piemēram, izvedot no Pairu uz attiecīgi uz PayPalu, ja? Tātad no $100 kaut kur 15 aiziet tikai par transakciju. Vēl viens instruments, kur iesaka arī katram sevi izveidot, tātad ir vecais labais Advanced Cash, ja? Tātad tur arī var pasūtīt karti. Eiro karti maksā $20 vai €20, tur viņi arī ies, skatīsimies, kam ir mikrofoni vaļā. Kādā veidā to jūs variet izdarīt, ja, tā tad iespējams ir reģistrēties arī šeit. Tāpat var izmantot dažādus citus valetus, ja, kā piemēram MetaMasks, ir TronLinks, attiecīgi, ko var izmantot arī šiem te USDT darījumiem. Nu, īstenībā jums, tad, kad jūs kaut kur ejat iekšā, reģistrējaties, tad noskaidrojat, vai šajā sistēmā ir pieejami šie te USDT darījumi caur trona bloka ķēdi, ja, tātad TRX20. Ir otra bloka ķēde ERC20, tātad Ethereums, bet šī gadījumā jums ir jāorientējās tieši uz tronu, tātad TRX20, jo šeit šie te darījumi ir ļoti ātri, ērti, un jums, protams, vienmēr ir jāsaskaņo ar to cilvēku, kam jūs sūtat vai kurš jums sūtīs, ja, lai nebūtu kļūdu. Tātad precīzi jums ir jākopē šī te garā atslēga, jāzina, ka tas ir šī atslēga iecaur trona bloka ķēdi, un vēl viens moments, kad pirms jūs vispār kaut kur kādam kaut ko sūtiet, noskaidrojiet, vai tā ir tā īstā leģenda jūsu kabinetā, tātad kam jūs sūtīsiet šo dāvanu. Vai, protams, arī jums tie, kas jums dāvinās, prasīs no jums, lai jūs uzrakstat savu nika vārdu, ja, tātad logina vārdu un šo te pārbaudes 4 ciparu kodu. Iespējams, ka kabinetā būs vēl kaut kādas funkcijas, ja, par to runāja arī Brinkmans. Bet šeit nebūs tā, ka aiz mums sekos tikai mūsu komanda. Ja? Tātad faktiski šī būs dzīvā rinda.
Un viss būs atkarīgs no tā, cik mēs ātri veiksim šīs transakcijas, cik ātri mums ienāks mūsu leģenda, kam mēs sūtīsim dāvanu, cik ātri ienāks mūsu dāvinātāji, kas saka, no kuriem mēs savukārt saņemsim dāvanas, un cik mēs ātri virzīsimies uz priekšu. Es domāju, ka ļoti vērtīgi būtu arī rītvakar pieslēgties tehniskam Zoomam. Es domāju, ka viņš noteikti būs. Nevis Zoomam, bet parasti tas notiek Telegramas kanālā. Jā, tātad visi jaunumi noteikti būs galvenie rītvakar, jo šovakar es jums neko īpaši no jaunu pateikt nevaru. Vienīgi mēs varam iziet cauri šīm te maksāšanas sistēmām, drusciņi arī par pašu transakciju un ko jūs varat sev sagatavot uz doto brīdi. Ja? Tātad sakiet lūdzu, vai šovakar mums ir kāds, kam nav vispār nekāda priekšstata ne par kriptu, ne arī nav sagatavoti kripta maki. Ja tāda ir, paceliet rociņu. Nu, man tā pa pusē. Pa pusē, jā. Nu, labi. Tātad skatāties linkus saņemsiet arī no saviem, kā saka, mentoriem vai sponsoriem. Ja nu gadījumā jums kāds nenāk šajā tev Ubuntu 2, nu tad dodiet ziņu, ja, un noteikti tad pa ķēdīt uz augšu mēs varam atrast to cilvēku, no kura jūs šo te linku varat sagaidīt. Pāriešu pie ekrāna demonstrācijas tagad. Varbūt tu var sākt uzreiz arī parādīt, kā papildināt Binance no kartes. Man tātad šobrīd esmu šobrīd Binances savā profilā, un augšā jūs redziet, ir panelis. Ja? Tātad ir panelis dažādām darbībām, un praktiski šeit jūs varat izvēlēties kādu fiat naudu. Ja? Tātad šobrīd man ir piesaistīts eiro, kā jūs redziet, ir dažādas fiat naudas, ja, ko Binance piedāvā, un attiecīgi, kas vēl ir svarīgi, kad šeit jūs, tad, kad jūs šeit gribat kaut ko pirkt vai arī kādam sūtīt, jums ir jābūt sakārtotam arī 2FA vai dubult faktora autentifikatoram. Ja? Tātad tā arī ir vēl vesela tēma, kādam varbūt pilnīgi jauna, kur ņemt šo te programmu, protams, kad atkal Googles veikalā. Ja? Protams, viņi ir bezmaksas, bet ir vairāk šie te autentifikatori, kurus jūs varat izvēlēties. Un es ielikšu arī vēlāk varbūt grupā skrinu, ja, kurus es personīgi izmantoju, es izmantoju divus, jo auti ir, piemēram, viņu var atjaunot ar paroli, un ir otrs, viens no vecākajiem, ja, tātad šeit varētu būt problēma, tad, kad jūs mainat telefonu vai nozaudējat, jo tad ir vai nu jāraksta suportam, vai pretējā gadījumā jūs varat paši pirms mainat telefonu attiecīgi viņu, kā saka, atslēgt. Ja? Kam tur ir mikrofoni vaļā? Lūdzu, aizvariet mikrofonus. Tātad, kur pirkt un kā pirkt kriptovalūtu? Tad, kad jūs esiet šo te Binance savu profilu atvēruši, verificējuši, tātad izgājuši KYC, gan vai no ar tiesībām, vai ar savu pasi. Attiecīgi šeit ir vajadzīgs arī uzrādīt dzīves vietas adresi, un, protams, ja jūs sūtīsiet, šeit pasūtīsiet karti, ja, tātad šai adresē ir jāatbilst tam, kur jūs dzīvojat un atrodaties. Un, ja ir kaut kādas, nu, teiksim, pēc pieredzes tagad no partneriem, ja, piemēram, dzīvo Vācijā, Vācijas telefons un adrese ir, teiksim, Latvijā, tad varētu būt problēmas, ka viņš nelaiž iziet verifikāciju, jo šobrīd visas biržu sistēmas, finanšu sistēmas šajā ziņā ir diezgan prasīgas. Tātad, kur nopirkt kriptovalūtu Binance? Tātad, augšā redziet, šeit ir panelis, un ekrāns visiem ir redzams? Ceru, ka jā. Jā, ir. Tātad augšā šeit var papildināt caur SEPA ar bankas pārskaitījumu, ja, tas nozīmē to, ka tas jums prasīs kaut kādu ilgāku laiku, bet šeit jūs nospiežot, jūs saņemsiet bankas rekvizītus, ja, tātad pārejot uz šo te ar bankas pārskaitījumu, ja, paša augšā pirkt kriptovalūtu. Tātad šeit jūs saņemsiet bankas rekvizītus, ja, tātad tas varētu aizņemt kaut kādu 1 līdz 3 darba dienas.
Tālāk, nākošais iespējamais variants, ja, tā tad ir pirkt uzreiz ar savu Visa Masterkarti, ja, kā parasti. Tātad es parasti šo darījumu veicu izmantojot savu debītkarti, ja, tātad kripta maksājumiem arī šeit ievadot iekšā pērkot kriptu, ja, tātad attiecīgi Palučiķ, ko viņš man te piedāvā, tātad šeit es izvēlos ko, tad, kad es gribu iegādāties kriptovalūtu, ja, tā tad es nepērku bitcoinu, lai man nav lieka konvertācija, pat cik mums ir nepieciešams šobrīd USDT, tā tad augšā rakstu USDT, man viņš arī šeit parādās, caur teteri, ja, tā tad caur tronu. Obligāti pievērsiet tam uzmanību, jo šie te USDT, viņi arī mēdz būt dažādi. Un nemazākā 15 eiro, ja, tātad šeit es vienkārši rakstu, nu šobrīd man būtu vajadzīgi varbūt 65 eiro, lai varētu aktivizēt pirmo savu, kā saka, galveno profilu. Tātad es šeit saņemšu pēc kursa, vienmēr jārēķinās ar kursa svārstībām. Kam ir mikrofoni vaļā, lūdzu? Ausma un Sandra. Jā, tā tad šobrīd ir jārēķinās arī ar kursa svārstībām. USDT pat labam ir kaut kur apmēram 0,95 eiro pēc kursa. Jā. Un tā tad turpinot šeit man jau ir kā saka, piesaistītas divas kartes. Jā. Tātad šeit varbūt jums vairākas kartes piesaistītas. Dar arī Revoluta karte. Jā. Tātad man ir viena no kartēm. Šīta mana, var teikt, Vācijas bankas karte un otra man ir Revoluta karte. Ja jums ir vēl kaut kādas kartes, ja, varat izmantot arī, kam ir Vaisa karte banku sistēma, varbūt ir vēl kādam kādas citas. Ja. Tātad šeit ir pilnīgi viena alga, kuru karte jūs šeit piesaistat. Galvenais, lai jums būtu nauda šajās te jūsu banku sistēmās, kuras jūs piesaistat. Tātad šobrīd es nepirkšu, man ir pietiekam līdzekļi ašinīte. Brīdī un ejot atpakaļ, tātad, lai jūs varētu nosūtīt. Ja? Tātad šeit augšā, šeit, kur ir cilvēciņš, vēl vienreiz tie, kas nav pievienojuši dubult faktoru autentifikātoru, tātad ir tāda sadaļa kā drošība, bezapasnest, ja? Vai security. Tātad attiecīgi šeit jums ir jābūt noteikti piesaistītam Google autentifikatoram, jo bez tā jūs nevarēsiet veikt nevienu darbību. Ja Binance vienkārši bloķē, viņi pirmais, ko paprasīs, piesaistiet lūdzu šo te autentifikatoru. Tātad, tad, kad jums šis te autentifikators ir piesaistīts, jūs noteikti pirms, kā saka, ejat soļus, četrus soļus līdz galam, jūs noteikti saglabājat šo te atslēgu, kur jums piedāvā Binance. Ja? Tātad ar šo te atslēgu jūs vienmēr varēsiet atjaunot jūsu Google autentifikatoru. Vēl jums ir jāpiesaista, ja, tātad visērtāk to ir izdarīt, protams, ja jums ir kompjūters un telefons vienlaicīgi, ja, tātad ar QR kodu. Ja jums gadījumā jūs to dariet no telefona, tad jūs vienkārši kopējat šo te atslēgu un līmējat iekšā, tātad pieslēdzot Google autentifikatoru ar atslēgu. Un pašā sistēmā, nospiežot uz plusiņu, Google autentifikatorā vienmēr var izvēlēties, vai jūs piesaistat caur QR kodu vai caur šo te garo atslēgu. Ja? Tātad ņemiet to vērā, lūdzu. Otrs moments, tad, kad jums jau viss tas ir izdarīts, jums naudiņa šeit ir, attiecīgi. Vēl, protams, ir verifikācijai, ja nepieciešams, lai jums Binance jūs būtu akceptējis, jo bez verifikācijas apstiprinājuma jūs nevarēsiet arī šeit neko darīt. Kur jūs to varat redzēt? Tātad spiežot uz verifikāciju, tur augšā arī atkal, kur ir cilvēciņa simbols. Ja, tātad augšā re, kur ir cilvēciņa simbols un ir verifikācija aiz drošības. Ja. Tātad ir pirms starp referālo programmu un drošību ir verifikācija. Tātad šeit verifikācijā jūs redziet, vai Binance ir pieņēmusi jūsu dokumentus, jūsu profilu apstiprinājis vai nē. Tātad jūs redziet šeit, ja, tātad man ir apstiprināta verifikācija, viņa deg zaļa. Ja, tātad tieši šī sadaļā... Man,
Man nedeg tas verificēts plus, tas man nav. Man ir tas pirmā tikai. Nu, tad otrajai tur droši vien, ka prasa vēl kaut kādu papildus dokumentu, vai tā ir adrese, vai tas ir 2FA, ja, tā tad, nu, vienkārši jūs variet ieiet un paskatīties, ko viņš prasa, ja. Tā tad šī gadījumā man tas ir izdarīts. Tā ir adrese. No pieredzes bija tā, kad vajadzēja ierakstīt adresi, bet adresē ir jāsakrīt ar to adresi, kas ir jūsu maksājuma sistēmā, savādāk nelaidīs cauri pēc tam maksājumu. Tā, tad ejam, lai jūs varētu nosūtīt šo te naudiņu vai saņemt, ejam uz maks, jā, tā tad fiāts un spots. Kur tas bija? Atkal augšā tur, kur ir cilvēciņš, vēl vienreiz. Tātad šeit ir augšā cilvēciņš, jūs redziet, atverās, nu, pat laban, jau ir atvērts tātad saucamais valets, jā, tātad maks, valets vai maks, tas ir pilnīgi viens un tas pats, jā, tātad fiat un spot. Man tās tad, nav. Nu, ir visiem, nevar būt, ka kādam kaut kas nav. Uz maka bija jāiet, jā. Jā, uz valetu, jā, tātad jāatver ir valets, fiats un spots, un šeit jūs redziet, pirmkārt jūs redziet, man ir uzlikts augšā eiro, jā, tātad es redzu, cik man nauda ir iekšā eiro, un šobrīd man ir uz USDT attiecīgi summa, jā, un tad, kad man vajadzēs šo te naudu sūtīt, tātad pirmām kārtām jums vajadzēs sūtīt, jā, pirmais darījums jums šeit būs sūtīt, sūtīt kam? Leģendai. Tātad jūs ejiet, šeit ir vairākas piedāvājuma, kā saka, programmas, jā, tātad pirkt, pārdot, ievadīt, izvadīt, tirgoties, ienākumi un maiņa, jā, tātad pēdējā šeit ir maiņa, tātad pirmais jums būs, tad, kad jums būs nauda uzlikta šeit šajā te USDT, attiecīgi kriptā, jā, tātad kripta dolārs, jūs iesiet uz Vivad izvest ārā, jā, jo jums būs jānosūta, tātad ejot uz Vivad, jūs saņemsiet no savas leģendas adresi, ja? Tātad viņi jums atnāks jūsu telegramā, jūsu čatā, sarakstas čatā no leģendas. Tātad šeit jūs līmēsiet iekšā adresi, ja? To, ko jūs saņemsiet no leģendas, un šeit attiecīgi jūs izvēlēsieties tieši šo te TRX, tātad vēl vienreiz Trons TRX, Trons TRX, TRC 20. Pierakstiet sev, ja, lai jums neaizmirstās, jo ir arī saucamais etēriums, ja, tātad ERC 20. Ja, tātad šī gadījumā mēs strādāsim vienā sistēmā visi ar TRC 20. Jo ja jums būs šeit nesaskanēs šie te kodi, ja, tātad nauda var aiziet kaut kur pilnīgi citur, vai jūs viņu variet nesagaidīt. Tātad šeit jūs, protams, tad, kad sūtīsiet, jūs vienmēr attiecīgi skatāties, lai cilvēks, kam jūs sūtiet, lai viņš saņem pilnu summu, jo komisijas izdevumus par transakciju pārņemiet jūs, un tas pats būs arī no jūsu dāvinātājiem. Ja? Tātad, lai būtu pilni šie te 50 USDT. Jā, tātad šeit, tad, kad jums darījums ir no, pilnībā noticis, jā, tātad šeit, piemēram, var redzēt, ka darījums ir noticis, jā, tātad trīs transakcijas parasti tās ir, jā, kad ir sūtīts. Attiecīgi, jūs šeit šo te vietni fotografējat. Tātad fotografējat, ka jūs esiet viņam šo te naudiņu aizsūtījuši un attiecīgi aizsūtiet viņam uz telegramas čatu. Ja? Vai nu jūs to darīsiet kā fotografiju vai kā skrinu no kompjūtera, ja jūs to dariet no kompjūtera, no telefona, droši vien to ir vienkāršāk. Tādā veidā jūs pierādiet, jums ir pierādījums, ka jums šī transakcija ir izdarīta. Ja? Tātad jūs viņam esiet attiecīgi nosūtījis tik un tik USDT. Tik tālu ir saprotams? Daļai. Nu, tad, kad sāksiet darīt, tad būs saprotamāks. Tātad šeit vienmēr šo te darījumu vajag fiksēt, ja, jūsu
vai no ar fotogrāfiju, vai ar kompjūterā saglabājot ekrāna šāviņu. Kur to dara kompjūterā? Kompjūter, protams, atšķirās, ja tā tad uz klaviatūras kreisajā pusē pašā apakšā ir Windows simbols, tādi kā četri kvadrātiņi. Un parasti augšējā rindā, tur, kur ir F, visi F zīmes, ja, tā tad, nu, man, piemēram, man ir vācu kompjūters, ja, man ir druk spiest. Ja, tā tad aiz F12 ir klaviatūras, kā saka, klaviatūrā kauliņš vai kā, lai viņi nosauc, ja, tā tad uz apakšējā Windows simbolu klaviatūras taustiņš, ja, un augšā ir spiest aiz F12. Jūs vienkārši patestējiet savos kompjūteros, kur jūs variet izveidot šo te ekrānu šāviņu. Tas jums atvieglos jūsu dzīvi noteikti, ja nevis katreiz fotografēt no telefona. Tā tad ejam tālāk atpakaļ pie mūsu valeta. Fiat un Spot. Kurs mainās, tā tad jūs redziet, ja plus mīnus, katru viņš var mainīties stundā 10 reizes, ja. Tā tad, kad jūs gribēsiet saņemt, jau nākošais solis jums būs saņemt, tā tad ievadīt. Tā tad šeit jūs izvēlaties vietni VOD ievadīt. Man tur ir iemaksa, tā ir pareizi? Jā. Un šeit atkal savukārt jūs izvēloties atkal tērts 20. Šeit parādīsies jūsu adrese. Viņa vienmēr jums būs jūsu Binance konstante. Jūs viņu varat kaut kur saglabāt, kā jums ir ērtāk, ja, vai Word sistēmā, vai vēl kaut kur, ja, jūsu var teikt, ofisā, kompjūtera ofisā vai telefonā. Un šo te adresi jūs vienmēr varat sūtīt, tad, kad jums nāks dāvinātāji, tātad jums šī te adrese uz USDT caur tronu būs pilnīgi identiska vienmēr. Ja? Tātad, protams, jūs varat veidot vairākas adreses, bet, nu, īstenībā tas nav vajadzīgs. Un šeit atkal, ja, tā tad jūs kopēsiet šo te adresi, viņu var arī parādīt, kā QR kodu sūtīt, ja, kā kuram ir ērtāk, es parasti kopēju adresi, bet var sūtīt arī šo te QR kodu, ja, ja to dara no telefona, tāpat ērtāk ir QR kods. Un tādā veidā jūs šeit saņemsiet, jums ienāks naudiņa jūsu valetā, ja, tā tad vienmēr pārbaudiet, vai nauda ir ienākusi, paprasiet arī apstiprinājumu no dāvinātājiem par transakciju, viņi parasti to paši dara, ja, tā tad jūs arī, tad, kad jūs kaut ko dariet, sūtiet, tad jūs kā pierādījumu tam, ka transakcija ir nosūtīta, nauda ir nosūtīta, tā tad attiecīgi veidojat šo te fotogrāfiju vai ekrāna šāviņu, kur jūs varat aizsūtīt attiecīgi tam cilvēkam. Ja? Tātad, nu, tas ir tas, kas jums būtu jāzina pirmajā brīdī, runājot konkrēti, ja jūs izmantojat Binance. Vēl viena maksāšanas sistēma, ko daudz izmanto, tātad ir Payeers. Es tagad pāriešu no Binances uz Payeeri. Sakiet, vai ekrāns ir redzams? Jā. Nomainījās Payeers. Jā. Ir, jā. Tātad šeit arī ir ļoti dažādas šobrīd kriptovalūtas, kuras var izmantot, un īstenībā šeit arī ir jāaiziet verifikācija. Tātad, kad jūs ejiet Payeerā verifikācija, pirmām kārtām jums atkal paprasīs jūsu nika vārdu Telegramā, viņam ir jāsakrīt ar jūsu telefonu. Un attiecīgi jums pieslēgs Payeers savu Telegramas botu. Šeit Payeeram nav karte, bet šeit, kas ir svarīgi, ka šeit var veikt arī iekšējos maksājumus, piemēram, nu, ja jums gadījumā ir darīšana ar cilvēku, kurš vēl nav iebraucis īsti arī kripto tēmā, tā tad jūs varat ar viņu vienoties, ka viņš jums atsūta, piemēram, vai nu eiro, vai rubļus, jā, teiksim, vai dolārus,
pēc kursa. Jā, tātad šeit jūs varat saņemt pēc saucamā paiera maciņa numura. Jā, tātad pārējot, piemēram, šeit ir nu, jūsu maciņš, jā, tātad augšā arī, kur ir maciņa numurs, un jūs šo te numuru varat vienoties ar to cilvēku, kurš jums sūta, ja nu gadījumā viņam ir problēmas, jā, tātad iedodot šo te savu paiera valeta numuru, jā, tātad viņš jums var atsūtīt iekšēji jūsu paierā vai nu rubļus vai eiro, jā, tātad neizmantojot kriptu, jo ir jābūt vienmēr kaut kādai vēl alternatīvai, ar kuru mēs varam sadarboties, jā, ar cilvēkiem, jo viņi būs no dažādām vietām, ar dažādām zināšanām, un var būt visādi, jā, vienkārši, nu, jābūt ir gataviem, lai jums būtu iespējams piedāvāt vairākus variantus un vienoties par kaut kādu, kā saka, tēmu, jo it īpaši problēmas varētu būt ar Krievijā šobrīd dzīvojošajiem, jo viņi ir bloķēti, jā, dažādās naudas sistēmās, nu, ja jums trāpās cilvēks, ar kur jūs varat sarunāt, teiksim, ka jums viņš jums skait uz Revolutu vai Vice vai vēl kaut kādi citi iespējamie varianti, jā, tas viss ir pēc jūsu savstarpējās vienošanās. Bet, teiksim, ko var darīt ar paieru, jā, tātad paierā var sūtīt no paiera paieram, jā, tātad no viena maciņa otrā var vienoties un sūtīt šos te, kā saka, kripta maksājums. Kādā veidā šeit var dabūt naudu laukā? Tātad vēl viens labs jautājums, jā, attiecīgi tad, kad jūs ieiet savā šajā te, ko piedāvā paiers, tātad te ir arī iespējamie šie te kripta maksājumi, jā, tātad depozīts iemaksa, jūs šeit varat izmantojot paieru, jā, tātad šeit arī jums ir šīs pašas trona, caur trona blokaķēdi, tātad OSDT adreses, jā, tātad nevis ERC 20, bet vienmēr šī te augšējā trona TRC 20 adresi, jā, tātad jūs šeit arī varat viņu kopēt, jā, un sūtīt cilvēkiem, un jums ienāks naudiņa paierā. Tātad paierā šeit, protams, var iekšēji arī veikt maiņas, jā, tātad, piemēram, ja jums šeit ir attiecīgi OSDT, jūs viņus varat mainīt, piemēram, pret eiro vai pret dolāriem, ja, un tādā veidā attiecīgi atkal izvadīt tālāk uz to sistēmu, kur jūs varat naudu izņemt. Ja. Tātad šeit jūs arī, ja jums ir, piemēram, Pairs un attiecīgi Binance, ja, tātad jūs šeit varat izvadīt naudu no Paiera uz Binance, ja, uz savu atkal maciņu, jo Binance jūs varat pasūtīt karti. Tātad šeit ir arī iespējami dažādi varianti, ja, bet nu, ir jābūt katram vismaz kādām divām, trīs sistēmām, kuras jūs, protams, varat izmantot. Ko jūs varat darīt, lai jūs dabūtu ārā šeit naudu no paiera? Ja? Tātad praktiski šeit tā es arī viņā vēl esmu tikko iegājusi. Ja? Tātad izmaksas, OSDT izmaksas. Ja? Tātad kur mēs varam viņas izmaksāt? Šeit arī tad ir jāskatās pēc apstākļiem, ja? Kur vai no es sūtu uz OSDT adresi vai, nu, attiecīgi uz kaut kādu citu maku. Tātad izmaksas uz eiro šobrīd, ko piedāvā, tātad no paiera, pat laban ir vai, nu, uz šiem te attiecīgi no maka uz maku, un vēl ir iespēja šeit izmaksāt uz advanced cash. Sakiet, vai tāda sistēma jums ir zināma kā advanced cash? Viņa ir viena no tādām vecākām sistēmām, ko daudz izmantoja, un šeit ir arī kārta. Es mēģināšu tagad ieiet advanced cash, es viņu atjaunoju, jo es viņu sen nebiju izmantojusi, bet, nu, tā, tūlīt ieiesim šeit. Valdis, varu drusiņu pa paieru
nu, piemitināt. Jā. Es par izvadīšanu man nav nācis, to es nezinu, bet, piemēram, var pārskaitīt, ir salīdzinoši viegli tur ievadīt naudu un pārskaitīt. Ja ir kāds uz Krieviju, tad, ja viņiem ir mir karte, tad ļoti viegli var pārskaitīt šo te summu. Viņiem ir, jā, uz Krieviju var skaitīt gan uz kartēm, gan uz, nu, viņiem ir vairākas sistēmas tieši izvadīšanai. Ar mums, ar Eiropu, ir bišķīt sarežģītāk, jā? Jo es domāju, nu, varbūt, nu, tie, es nezinu, kā uzdēt, es neesmu, bet vienkārši man ir nācies, nu, pieredze ar, bet uz citām kartēm nevar, tikai ir mir karte. Un viņiem tur aiziet laikam caur kivī maciņu kaut kā savādāk, viņiem neparādās, ka tas iet pat no paiera. Viņam tur kaut kā čučiķi savādāk. Tad kā, ja kādam, nu, tur nav tas, nu, ties, kriptovalūta un ir tikai gan arī rubļi, nu, tad tas ir viens no tādiem variantiem. Tas ir viens no variantiem, jā, jā. Nu, jā, tāpēc es saku, mums ir jābūt gataviem šobrīd uz visādiem darījumiem, jā, jo mēs nezinām, kas mums būs pretim, jā. Ar to ir jārēķinās un lai mums nav jāgaida, kamēr mums nomaina tur leģendu vai attiecīgi nomaina dāvinātājs, ja tur nezinu, cik ilgu laiku, tad šeit, nu, lai mēs varam vienkārši izmantojot dažādas sistēmas, nonākt pie kaut kāda kompromisa, ja, tātad pie vienošanās. Tātad šeit arī, šeit praktiski ir šie te, nu, kā saka, dažādie maki, ja, Advanced Cash'ā, tai skaitā ir arī rubļi, ir eiro un ir dolāri. Jā, tātad šeit arī var skaitīt no maku uz maku, kas vēl ir interesanti, kad Advanced Cash'ā ir, var piesaistīt arī Binance, jā, tātad šeit arī pērkot kriptu, jā, tātad šeit pa kupka kripta, jā, man viņš piedāvā arī, ka es to varu darīt, izmantojot Binance's kontu, jā, tātad pradaža kripto, jā, tātad arī šeit tas pats, jā, tātad šeit arī var veikt šos te darījumus un viņam arī ir USDT iekšējā kā maksāšanas sistēma, ko mēs varam izmantot. Kas vēl te ir interesanti, jā, tātad ir iespēja pasūtīt karti. Ir iespēja pasūtīt karti, un te ir Eiropa, tātad dolārs, Eiropa dolārs Visa vai Masterkarte, un ir Euro Visa vai Masterkarte. Ja? Nu, es nezinu, kur ir starpības starp Visa un Masterkarte, bet šeit, ja mēs paņemam šos te tarifus, ja, tātad pati karte maksā 19,95 eiro, viņi ir uz 3 gadiem, attiecīgi šeit var atgriezt atpakaļ uz maciņu, ja negribas turēt pašā kartē, ja tā tad noņemšana ir eiro 99, dienas limits ir 2,5 tūkstoši eiro un gada limits ir 80 tūkstoši eiro. Nu, un 20 tūkstoši ir, ja mēs izmantojam, teiksim, kaut kādiem pirkumiem, jā, tā tad līdz 20 operācijām. Nu, tas ir tas, ko šobrīd mēs arī varam izmantot, jā, tā tad, un viņiem vēl ir paredzēts, kad būs attiecīgi šeit kripta kartes, jā, tā tad, nu, tas ir arī viens no tādiem variantiem, ko mēs šeit varam izmantot. Tā, kripta karte tagad neredz, vakar vēl bija, kur viņa ir pazudusi. Tā, kartes. Kaut kas ir mainījies varbūt jau pa šo te brīdi. Tā, tad limiti. Jā, kripta karte nes kāpēc ir izņemts ārā, jo es vakar skatījos, bija piedāvājums, ka viņa taisās atvērt arī kripta karte. Protams, viņa maksā tur kaut kur 95 dolāri, bet šobrīd es viņu neredzu. Nu, acīm redzot, kaut kas jau ir izmainījies, ja, jo šobrīd tiešām notiek milzīgas pārmaiņas visās finansēs un tādā veidā varētu būt, kad kripta karti ir izņēmuši ārā. Ja. Bet, nu, skatīsimies. Tātad šeit arī ir iespējamie varianti, ja, tātad nosūtīt naudu var arī izmantojot šo te Advanced Cash maciņu, ja, tātad uz Visa Masterkarti, ja, uz Advanced Cash karti, ja, tātad var izņemt, ja, tātad, nu, un attiecīgi šeit izmantojot šo te
Advanced Cache sistēmu. Vēl, protams, ir dažādi maki, ja, tātad, kurus var atvērt attiecīgi, vai tas ir Metamasks, vai Tronlinks, vai Trust Wallets. Nu, tātad šobrīd vienkārši katram ir jāpaskatās internetā ļoti daudz informācijas, ko mēs katrs gribam un varam izmantot. Nu tā, kādi ir jautājumi par visu redzēto, dzirdēto un varbūt kāds kaut ko vēl vēlās piebilst? Man ir jautājums. Tas ir ar kriptā, man tikai viss būtu skaidrs. Rublis Paueram tādā gadījumā, ja ir... Paueram, jā. Paueram. Inta teica, kādai tur kartē bija jābūt? Nē, viņiem ir iekšējās sistēmas, ko viņi piedāvā. Jā, viņi tur vienkārši izvēloties, ka grib pārskaitīt, viņi tur dod tās izvēles, kur kā var uz Paueru. Vai nu kā kartu, un tad tur parādās. Tur uzrakstīt mir. Viņiem ir nu dažāds, viņiem ļoti plaši izmanto šitam to, te kā, nu bija tur Krievijā tās, bet ir nu, tieši var tikai uz šo te mir karti, jo man tur arī iedeva vienu citu, un tur viņš neņēma pretī, ka tieši mir karte. Un kāda vēl ir iespēja ar rubļiem tur viņiem? Tad vēl ir tāda mājas lapa kā Best Change, tā mēģināšu viņu atvērt tā tūliņās, jā, aizmirsu. Vakar es skatījos, tā Best Change, kur man viņš ir, tā. Nu tā arī ļoti veca lapa. Tā ir ļoti veca lapa, jā, bet nu tur ir diezgan lieli tie tur, tā viņš man negrib dot. Tā, Best Change. Viņiem vēl vien bija jāpaskatās. Viņiem divas bija, bet šitā viņiem vairāk kotējās. Es laikam šī te brauzerī negaitā, man ir jāiet no otra brauzera. Kaut kur atmiņā viņam bija jābūt tā. Es pieļauju, ka varētu būt rīt tajā rītā, tajā krieva informācija. Ai, ja nu gadījumā nevarētu kriptu. Tā, momentiņu, mēģināšu atrast. Nē, es tagad... Nu, es domāju, es ielikšu ka tur ir viņi... linku ielikšu grupā. Jā, jā. Nu, vēl jau paliek tādas lietas, kā Telegram boti, dažādi maksājumi. Tas ir krieviem ļoti, ļoti populāri, bet tas laika noteikti būs zināms, tā kā sāksies maksājumi. Jo viņi tiešām izmanto ļoti daudz telegramu gan maksājumiem, gan mainīšanai, gan visam pārējam. Jā, labi. Labi, to vēl jau uz to Krievijas mir karti var aizskaitīt caur Corona Pay, bet es zinu, ka nu no savas bankas kartas var aizskaitīt, es nezinu, kā tur ar tām citām kartēm. Tas ir tāda aplikācija Corona Pay, un tad uz mir kartēm tur iet pavisam vienkārši. Jā, Corona Pay tā arī ir uz Krieviju ļoti daudz sūta, jā. Bet no tā Advanced Cash viņiem uz to mieru nevar laikam aizsūtīt, ja? Tur nebūs. Tur viņš piedāvā Visa Mastercard, ja, nu, teiksim, tur ir arī tās maiņas sistēmas, tā kā tur ir jāskatās, bet īstenībā jau, ja ir rubļi, ja, tad, nu, lai viņi sūta tev konvertējot pēc rubļu kursa, piemēram, uz tavu maku, uz valetu, jo valetam ir numurs, pietiek, ka tu iedod numuru, un lai viņš sūta rubļus, pēc tam vienkārši pašiem ir jāpārīt. Jā, man tā jā, bet kā tad, ja viņiem, lai es viņiem aizsūtītu, ja viņiem nebūs tur citas sistēmas? Jā, es atradu laikam tūlītās ielikšu. Nu, te jau ir tas moments, vismaz manā skatījumā, tur visu laiku saka, kad ir jābūt, nu, tai kriptai. Jābūt kriptai, un ja viņš pasaka, ka man nav, nu, tad es pretī varu pateikt, nu, atvainojiet, es jums nevaru aizsūtīt rubļos, nu, tad viss mēs ņemam nākošo, nu, tālāku, nu, kad citu to dāvinātāju. Bet tas jo, ir laiks, nu, saprotiet, nē, nu, jā, tas ir laiks, bet, nu, vienkārši ir cik daudz būs tādi un tādi, tur jau tad jau skatīsimies, kā tur ies. Jā, nu es pieļauju, ka pietiekoši būs arī tādu no Krievijas puses, kuriem nebūs šo kripta maku, jo nu tā ir realitāte. Tā ir realitāte, jā. Tā, meitenes un puiši,
es atradu to bešķēņš linku, ieliku viņu mūsu tajā tur grupā. Paldies. Jā, tā kā tur arī var ieiet apskatīties no paiera, piemēram, arī var uz PayPalu sūtīt, bet tur ir diezgan drastiskas komisijas maksas uz Advanced Cash ir drusciņi izdevīgāk un lētāk, jā. Jā, viņi no sistēmām. Uh-huh. Nu, caur to bez change arī varētu mēģināt rubļus sūtīt, ja kas vienīgais, kad ir jāvienojās, kurš sēdz to komisiju. Nu, jā. Nu, tā, kādi vēl ir jautājumi? Man būtu viens jautājums tāds. Tātad, ja man jāsūta ir tam cilvēkam, kas dāvinās it kā man dāvanu no paiera, tad man ir viņam jākupē tas garais, tas kur ir tas ZCE, nu tur tāds, ja tas trona, tas koridors, tas jāsūta man viņam. Tā, tad vēl vienreiz, lai jūs saprastu, kad jums ir pilnīgi vienalga no kādas sistēmas jums sūta, ja, vai tas ir Payers vai Advanced Cash vai Binance vai Krakens vai vienalga kas, ja. Tātad, ja jums sūta no USDT uz USDT, jums ir pilnīgi vienalga, kurā sistēmā tas cilvēks ir reģistrēts, vai tas ir Telegramas bots vai Binance, ja, tātad jums ir jāzina tikai šī te adrese, ja, vai jums pašiem tam cilvēkam ir jāiedot šī te adrese, bet vienmēr ir jāskatās, lai tas būtu caur tronu, ja, tātad tērts 20. Nu jā, vienmēr, tā kā jums pilnīgi nespēlē nekādu lomu, kurā viņš ir reģistrēts banku sistēmā, ja jums ir adrese, ja, un jums jānosūta ir sava adrese, tad, kad jūs būsiet leģenda, un leģenda jums nosūta sava adrese. Tātad ir pilnīgi vienalga. Var redzēt? Ko lūdzu? Kur šo savu adresi var redzēt, lai aizsūtītu? Jā, to jau kurā ir. Vietā, kurā konkrēti vietā? Paierā. Paierā, tūliņ. Nu, kaut vai arī man Binance, piemēram, bet kur tu adresi redzi? Es jau tikko rādīju. Ja jūs uzmanīgi skatījāties, tad es tikko rādīju. Savā makā, jebkurā jūs varat viņu atrast. Tātad paierā, ieejot paierā, tātad jums šeit ir attiecīgi jūsu paieras. Ekrāns ir redzams? Ekrāns redzam, ir redzams? Tavu Google mēs redzam. Atvainojos. Tā, vēl vienreiz. Tātad, ieejot paierā, tātad šeit ir USDT. Tātad, kad jūs gribat šeit uzlikt, ja, tātad spiežat depozīts, tātad rekur ir jūsu adrese. Jums ir jāņem šī ir jūsu depozīts, tātad tas, kas ir depozīts, tas ir nu, jūsu personīga adrese. Viņi vienmēr arī būs vienām. Jūs viņu varat nokopēt sev kaut kur saglabāt, ja tātad tas ir jūsu paiera USDT adrese. Šī ir jūsu adrese šeit. Tik tālu ir saprotams? Nu jā, tas garā tā līnija zilā. Jā. No nevis tā otrā, bet pirmā, jo tur ir divas. Jā, tātad vienmēr tērts 20 un vienmēr šo adresi jūs varat nokopēt. Ja jums ir Word office, jūs varat viņu ielīmēt, saglabāt kā kaut kur kā dokumentu un vienmēr jums viņa būs pie rokas, jo viņa nemainās. Tikai nesajaucat adresi, kas ir paierā un kas ir Binance un kas ir Advent Cashā. Viņos katrā Nē, ir nu, jums ir jāzina, no kuras sistēmas jūs adresi ņemat un no kur jūs gaidat naudiņu. Ja? Tātad tas ir svarīgi. Un tur, kur, tad, kad jūs sūtat ārā, jums ir jāsūta no turienes, kur jums ir nauda iekšā. Viennozīmīgi. Tātad šī adrese ir saņemama jūsu paiera makā, ja? Tātad nospiežot uz depozītu. Tad, kad jums vajag izsūtīt ārā, viss drau, ja? Tātad jums šeit ir jāsaņem šī te adrese, piemēram, no leģendas, ja? Tātad jums ir paierā nauda, un leģendā jūs sakiet, atsūtiet man USDT adresi, kur jūs saņemat telegramā, un šeit jūs viņu ielīmēsiet. Aha. Jūs šeit viņu ielīmēsiet, ja? Tātad, bet arī vienmēr prasiet, lai tas būtu tērts 20.
Jo šeit arī, redziet, ir ērts 20, bet jūs vienmēr izmantojat tērts 20. Skaidrs. Tas ir svarīgi. Ja? Tā tad atkal Binance, tieši tas pats. Ja? Tā tad, tad, kad jūs ieiet Binance, es nezinu, ekrāns nomainījās tagad. Nomainījās. Tā tad atkal, tur, kur ir valets, Max Fiat un Spot. Tieši tas pats, ja? Tā tad ir jūsu adrese, kura jums vienmēr šeit būs nemainīga. Un ir tās adreses, kuras jūs saņemsiet no leģendām. Tā tad šeit ieejot Binance, tā tad šeit jums ir jābūt USDT, ja? Un tad, kad jūs attiecīgi gribat saņemt, tā tad jūs ejat ienākt, ja? Tā tad depozīts atkal kārtējo reizi. Un šeit jūs saņemiet savu USDT adresi. Tā tad izvēloties atkal tīklu TRC20, ja? Adrese redzama? Jā. Yeah. Kurš grib man atsūtīt, var atsūtīt, lūdzu. Adrese redzama. Atvēršu QR kodu, ja var noskanēt un sūtīt šurpu, ja? Nu tā, joks. Bet jums šī adrese, jūs viņu varat saglabāt un jums viņu vienmēr būs konstanta. Arī pēc gada, pēc diviem, pēc trīs. Es gribu drusiņ tādu precizējošu, vai es nu, pareizi saprotu un vai tā doma nu, man ir pareizi. Jā. Ja man ir atvērta Binance Jā. Un man sūta, nu es esmu dāvanu saņēmējs, nevis nosūtītājs, bet saņēmējs. Jā. Tā, cik es saprotu, man ir izdevīgāk dot šo Binance maku, ja man sūta kriptovalūtā, tā USDT. Jā. Jo tur ir iespējams šī te karte, kuras vieglāk tad varu to naudu nu, izmainīt. Jā. Jo man nav, cik saprotu, izdevīgi, lai dot PAR, jo tur ir sarežģīti dabūt ārā šo te naudu. Nu jā, tev viņi ir kaut kur vai nu caur bezčēnžu jāsūta, jā, vai, nu, teiksim, advanced cashā, tu arī var dot, ja tev ir advanced cash, jā, tur tāpat ir tava konstanta adrese, tā tad arī kripta naudas saņemšanai, tu vari dot savu adresi arī advanced cashā. Nu jā, bet nu katrā gadījumā man ir izdevīgāk dot, ka man skaita, kur ja ir tieši kripta, kur man ir karte, kur man vieglāk ir dabūt klāt. Bet, ja piemēram, man ir jāsūta dāvana, un tur, piemēram, nu nav tas kriptovalūta, un, piemēram, viņam ir mir karte, tad man ir izdevīgāk, es eju paērā un aizskaitu. Maciņa, jā. Maciņa numuru, jā, tā tad, un tādā veidā ar maciņa numuru arī to var darīt nu. Bez kripta. Nu jā, bez, nu, vienkārši es sev tā, kad ja kaut kas, ja kripta un man pašai vieglāk, ja man skaita, tad it kā prieš, kam man tai paierā, lai skaita iekšā, ja man ir Binance. Ja no tā paiera ir grūtāk dabūt ārā. Jā. Vienkārši to, ka cilvēkiem, nu es tagad, nu cik saprotu, kur kas kā, ka te, nu manā skatījumā saprast to, kad ja piemēram, nu man ir Binance, tad es dodu, lai man skaita uz Binance. Cilvēki tur pretī saka, nu viņam nav tas kripta, viņš tikai rubļos var saņemt, nu tad es prasu viņam mirkārti un es viņam varu aizskaitīt rubļos no paier. Nu neprasu viņam mirkārti, tad varbūt... Nē, ja viņam nav kripta Nu ja viņam nav nekas, jā. Tad drīzāk viņam prasi paiera to numuru, lai viņš Nē, nu jā, tur ir... Nē, ja man ir jādāvina. Un nu, viņam jā, nav kripta. Viņam dāvināt uz mirkārti, ja tu viņam vari vienkārši pārskaitīt no paier uz paier, lai viņš pats... Nē, viņam vat, piemēram nav paier. Nē, saka, es vienkārši tā, kad es esmu skaitīt. Ja viņam ir paiers, tad tas nav problēma. Tad es skaitu uz paier un tālāk, domā, lai viņš tur domā, kā grib. Nu, piemēram, ka, nu, pasaka, viņam nav nekas, viņam ir tikai, nu, karte. Nu, kā saka, Krievī var būt problēmas ar šiem te. Nu, es tā kā variantu. Nu, tā, kad nu, ir. Domā, ja nu, viņ... karte, jo, ja viņam ir tas paier, tad nekāda problēma, viņš dod savu paieru un tad tur, nu, tur samainīt iekšēji pats uz kuru, ko grib. Tur it kā nav no eiro uz rubļiem, ar nav problēma un tur nav maksa, ka tu savstarpēji sev maini viņus. Mm-hmm. Bet pār izvadīšanā ārā to es man nav bijis vajadzība, man tikai bijis, nu, viņu izmantot kā pārskaitīt, nu, prom. Nu jā, ja izvad ārā, tad vislētākais variants ir uz advanced cash, jā, un advanced cash arī var pasūtīt karti. Nu, nu jā, bet tā piemēram, ja ir Binance, man ir ļoti liela nozīme to advanced cash tagad.
Nu, es nezinu, es sev attaisīju katram gadījumam, jo, piemēram, Advanced Cash izmanto arī ļoti daudzi tieši Krievijā, ja, un tur arī var sūtīt no maku uz maku. Nu, katrs izvēlēsies savu ceļu, ja, un vienmēr jāmēģina atrast kompromisu, kā saka, vienoties ar to cilvēku, nevis gaidīt, vai tur viņu mest no sistēmas ārā, vai nu, kaut kādā tādā veidā. Ja. Tā kā, nu, ja trapīsies, kā saka, Latvijā dzīvojoši viens otram, tad tur vispār nebūs problēma, bet nu, lielākā daļa, protams, ka nāks iekšā no visādām vietām, tā kā ar to ir jārēķinās. Jo, nu, testējot, man no Latvijas neietrāpījās neviens. Nu, re, man bija pirmā leģenda, man bija Anita, ja nezinu, vai Anita šovakar ir iekšā, es taisni pabrīnījos, nu, kaut kā tā trāpījās. Bet, nu... bet vai no Binance uz Advanced Cash varēs skatīt vai nevar skatīt? Jā, var Binance var pievienot Advanced Cash'am arī, jā. Mm-hmm. Nu jā, un galvenais nesajauciet, ja jūs esat aizskaitījuši no Paiera, nemeklējat Binance'ai potrādāk. Un vienmēr atceraties, kur adresi jūs esiet iedevuši un kur jā. Gaidīt naudiņu. Ja? Jā, nu vienkārši kuriozā, prieks aizskaitījis, pieņemsim no Binance'as, bet tu meklē Advantcash'ā un tu saki, man nauda nav atnākusi. Nē, nu vienmēr prasiet, lai atsūta skrinu nu, jā, te jūs redzat, kopiju kādā... no kurienes, kas ir sūtīts, lai jums būtu skaidrs, ko jūs varat pārbaudīt. Jā. Nu jā, nu gan jau ar praksi, sāksies praksa, tagad varbūt izklausās briesmīgi, bet nu tad, kad sāksies praksa, jau nu, katrs pieradīs pie tā, nebūs jau tik traki. Bet kur atrodas tie augstie maki, par ko jūs pirmīt tur kaut kad teicāt? Augstie maki ir jāmeklē telefonā, jāiet ir Google sveikalā, es parādīšu, kā viņi izskatās, tūlītās man ir otrā brauzerī viņi pievienoti, tā tūliņ. Ekrāns ir redzams? Google. Google redzama, jā? Jā. Tā tad redziet, man augšā ir pievienots MetaMask maks. Jā, tā tad arī parasti makus veido vai no ar 12 vai 24 vārdu kombināciju. Cik es atceros, tam MetaMaskam bija 12 vārdi. Tālāk šeit arī var izmantot TronLinku, jā, tā tad TronLinks. TronLinku arī var atrast telefonā, jā, tā tad kā aplikācija un kā aplikācija jūs viņu varat reģistrēt. Viņi var sinhronizēt TronLinku ar Google Chrome. Pārsvarā caur Google Chrome, caur Mozilla nevar to izdarīt, ja, bet šinī gadījumā TronLinku var sinhronizēt ar Google Chrome un ar jūsu telefonu. Tā tad vēl ir viena sistēma, ko arī var izmantot, ja, tā tad attiecīgi Trust Wallets. Trust Wallets gan nesinhronizējās, es nezinu kāpēc, bet teiksim, viņu var šeit atvērt, var viņu pārnest uz telefonu, ja, kā esošu maku, bet viņš nesinhronizējās ar telefonu. Tā tad Trust Walletā ir jāsaglabā, tur ir atslēga 24 vārdi. Tūliņ paskatīšos, ka es kaut ko nesajaucu, jo es viņu arī tikko atvēru, man viņš nebija. Tātad Trust Walletā ir 12 vārdi. Mhm. Trust Walletā ir 12 vārdi, ar kuriem kur tev jāsaglabā tā atslēga, un tad tie vārdi ir pēc kārtas jāiebīda, kā saka, lodziņos, un tādā veidā tu atver savu Trust Walleta maku. Okay. Trust Walletā es pirku, izmēģināju ar Revolutu, ja, tā kā bez problēmām, bet bija jāiziet verifikācija tieši tāpat kā arī Binance, ja, tā tad ar saviem dokumentiem. Mm-hmm. Jo tur ir startnieks. Nu jā. Vēl var izmantot Telegramas botus, ja. Tā kā tā ir arī viena no iespējām.
Kā tos izmanto? Nu, tur arī viņiem ir visiem nu, kaut kas līdzīgs, kā mums bija testā, ja, ka tu caur linku tu noriģistrējies un tā tev tas bots dod pa soļiem, kur tu var redzēt, ar kādu kartu tu var nopirkt, ar, kā tu var pārskaitīt un arī ir vajadzīgi tieši tāpat tās šī tā adrese, uz kur tu sūti. Nu, tas ceļš visur ir pilnīgi vienāds. Traks var palikt. Jā, nu, es saku, kumēdiņi jau būs noteikti. Jāsagatavo, laikam, klade visu šito pierakstīt ārprāt. es tik gribēju piebilst, ka tajā metamaskā nav tas C20, tā kā to atmetiet arī, nevajag viņā līst. Tur ir jāiet caur BNB, jāpievieno BNB sistēmām, tātad Binance's saucamais coins, un tad caur Binance, man liekas, kad ir tērts, tas USDT arī dabūnams. Bet tas ir baigi sarežģīt iesācējiem, jā? Nē, to, nu, iesācējiem labāk atturēties, ja vajag darīt to, kas ir vienkārši šobrīd. Nē, nu, gan jau atradīsies vēl kaut kādas maksājuma sistēmas, varbūt arī paši cilvēki, kas meklē uzskrien virsū līdzīgiem, kā ir Payers vai Advent Cash vai, es nezinu, tādi, kuriem ir gan karte, gan ir gan eiro, gan dolārs, gan es nezinu, pounds iekšā un plus arī kriptas, ja, tie, man liekas, ir visvienkāršākie veidi, jebkuram cilvēkam, kuram ir vajadzīgi veikt šie maksājumi. Nu, protams, ka bez tās Binance, ja laikam mēs arī neiztiksim nekādīgi. Vēl var izmantot krākenu, ja krākenā vienīgais atkal nav karte, krākenā ir ļoti vienkārši un nopirkt kriptu. Krākens kā birža. Nu jā. Nu jā, daudz tās biržas atsitās pret to, ka nav tās kartas klāt. Nu jā. Bet Advanced Cash'am bija karta klāt. Jā. Un Payeram nebija. Payeram nav. Viņam it kā rāda, ka viņam vajag būt, bet nav. Nav, Payeram nav. Ir tāda pionieru, bet pionieru kartē, man liekas, ka tur nav kripto. Man viņa kādreiz bijis, tagad neesmu skatījis. Jā, Paineram arī diezgan sarežģīt, viņam to karti diezgan grūti ir pasūtīt, viņa neatnāk. Man, es divreiz esmu sūtījusi un atnākusi, viņa man nav nevienu reizi. Vakar bet, es atradu savā telefonā vēl vienu tādu, kā saka, šacu, jā. Tāda sistēma, kā Paizvens. Jā, kādreiz tāds skrilies nemaldos. Skrila arī, jā, tur arī var, nu, teiksim, bet skrilam arī nav bloka ķēde, man liekas. Tātad ir tāda sistēma, kā Paizvens, jā, tātad Paizvendā arī var no telefonu uz telefonu sūtīt, un tur ir arī karta, bet tur nav kripta, tur ir tikai fiat naudas. Un atkal Krievija tur nav iekšā, tur ir Ukraina, tur ir Kazahstāna, nu tur ir īstenībā ļoti daudz valstis, ja. Es varu ielikt arī šo te linku grupā, kas grib var pamēģināt atvērt, un tur var arī pasūtīt karti. Tā ir Anglijas sistēma. Mm-hmm. Nu tā, kas vēl? Labvakar, vai man dzird? Jā, dzirdam, jā. Es gribēju piemetināt par Advanced Cash, ka tur ir tā, kad viņš ģenerē jaunu to kodu un maka adresi katram darījumam. Opa. Šito nevar iekopēt kaut kādā bordā un saglabāt, jo vienam darījumam ir viens kods. Nu, un viņš par to arī saka, nu, veicot darījumu, viņš arī brīdina, ka šis gods būs derīgs tikai vienam darījumam, vienkārši tiem, kas, nu, nelasa tos tekstus, jā. Vajadzētu pabrīdināt, lai nesanāk ziepes un nu, tā. Jo, teiksim, Binance arī tad, kad jūs veiksiet darījumu, tad jums nāks gods gan uz e-pastu, gan uz telefonu, gan uz, nu, tas, kas jums griezīsies 2FA, jā, tātad trīs kodi būs jāpievieno. Mm-hmm. Katram darījumam atsevišķi arī, ja. Nu, es parasti, kurš pirmais atnāk vai uz telefonu vai uz e-pastu, tur gan ir jānospiež, ka tu gribi saņemt, ja, pie darījuma. Un tad pašu pēdējo lieku to dubult faktoru autentifikātoru, jo, nu, tad var nepaspēt savādāk. Lai nav stress, ja, bet, nu, tā, tik traki nav, viņš arī gaida, ja. Mm-hmm.
Es vakar un šodien paviesojos tajā Giftpoola kripto klasē. Un? Un tur pārsvarā, nu tur pārsvarā ir cilvēki no Krievijas. Nu, izskatījās, ka būs jautri. Būs jautri, jā. Nu, es par to arī domāju, ka būs jautri. Jo tur tās meitenes vispār ar putām uz lūpām viņiem visiem. Man tur arī pilnīgi maksats atvēlās stāvus, jo tie, kas ir pilnīgi jauni, viņi tiešām viņiem ir parādījis tas kripto bots. Un viņi taisās viņu izmantot, un turpat pilnīgi vakar viņi bija gatavi visi balsot, lai visi tagad pilnīgi visi, lai izmanto kripto botu, jo tas ir visvienkāršāk. Jā, jā. Tāpēc es jau brīdināju par tiem botiem. Tā kā būs jautri. Jā, viņi ļoti izmanto tos botus, viņi ir iemācījušies, un viņiem tas izliekas ļoti vienkārši. Nu, īstenībā ir, piemēram, ja mēs varētu Bitcoin izmantot, jā, es nezināju, arī tikai nesen uzzināju, ka, piemēram, kam ir profils Telegramā, ja, katrs var sev atvērt šo te Telegramas valetu, un apropro, ja ir naudiņa, iesaku iegādāties tonus Telegramas kripto, jā. Jo viņi ļoti strauji iet uz augšu, var teikt, no septembra mēneša viņi ir dubultojusies, ja bija septembrī kaut kur eiro 30, tad tagad jau ir 260, tā kā ir paredzams, ka 3-4 gados tie būs kādi 300x, ja, tā kā domājiet paši. Un tur arī tur var ar, piemēram, caur Revoluta karti vai caur bankas karti, tu šos te tonus vari nopirkt. Un tad savukārt ir atkal citi boti, kur tonus var mainīt uz USDT un atkal. Vienkārši tas ceļš ir drusciņ garāks, ja, jo, piemēram, ir arī, nu man arī ir Telegramas bots, ja, kur tu, piemēram, vari iesūtīt gan USDT, gan izsūtīt ārā, gan arī iegādāties, bet tur gan mēs te mēģinājām, Inta mēģināja caur Revolutu pirkt, kaut kā mums nesanāca, bet nu, daudz caur Krieviju pērk izmantojot. Tieši tā es to gribēju tagad arī piebilst, kad nu, es, jā, toreiz mēs mēģinām caur botu, man atsūtīja, viņš vienkārši atsūtīja Telegramma niku. A kā es varu Revolutā ievadīt tikai Telegramma niku? Un lai aizskaitu. Līdz ar to, tāpēc viņiem varbūt tur Krievijā drusiņi savādāk, bet mums varbūt, ja caur jā. Karti, tad es saku, tur es drusiņi ar nu, bažām. Jā, tur it kā viss gāja ļoti viegli, jā, viņš atsūta tagad. Bet un tagad, lai es pārskaitītu, viņš man atsūta tikai at, kas ir viņam Telegramā no kā nopirkt. Un viss, un no to, a kā es tak nevaru ievadīt tajā Revolutā, man viņš, nu, neatpazīst. Nu, jo Revolūts atpazīst, vai telefona numurs, nu, ka tev ir saglabāts, vai, nu, vienkārši to kontu Telegram. Un tāpēc ar to botu, es nezinu, tur arī kaut kā katrā valstī, ja varbūt kādam te ir pieredze, kurš ir grupā ar to Telegram botu, kā nopirkt un to naudu, nu, pārskaitītos. USDT būtu ļoti labi to pieredzi padalīties, jo Krievijā viņi patiešām ļoti daudz izmanto. Nu, redzi, vēl ir variants, teiksim, ieskaitīt tai botā, es pati ieskaitīju USDT un konvertēju to, ko man vajadzēja. Tā tad tur arī var konvertēt to USDT pret rubļiem, ja vajag. Tā kā tāda iespēja arī ir, nu, izmantojot tieši to Telegramas botu, bet, nu, pirkt man tur nesanāca. Bet, teiksim, Telegramas pašu, Telegramas, nu, kā saka, Telegramas makā, tur jā, tur ļoti ātri stonus varēja nopirkt, jā, un tad ir akal ceļš, tu var iesūtīt tai botā tonus, mainīt viņus uz USDT, nu, tās ir vienkārši transakcijas un garāks ceļš, jā, bet varianti pastāv. Vivit raksta, ka Telegrams atpazīst Niku. Nezinu. Man neatpazina, jo man bija at Nika vārds, un vai es nepratu tai Revolutā ievadīt, bet man viņš neatpazina. Visticamāk, ka jūs Revolutā tiešām neīstajā vietā vadījāt to at Niku, jo tāpēc, ka man arī ir bijis tā, kamēr es uzķēru, ir, tad, kad mēs ieejam Revolūtā, tur ir tā kā tas, nu, tā lupa meklētājs, ja? Un ja viņu ievada tanī lupas meklētājā, pirmajā tanī lapā, ja? Galvenajā, tad viņš neatpazīst. Tur vajag tā, ka tur, kur Revolūta tā pirmā lapa ir, apakšā ir tādas būtiņas, nu, tā kā, nu, darījums. Tad, kad nospiež uz tām būtiņām, tad jums parādīsies viss jūsu kontaktu saraks, un tur augšā vēlreiz ir meklētājs, kur ir jāievada vai nu vārds, vai tur telefona numurs, vai etniks. Aha.
Vidīte, varbūt jūs varat skrīnu ielikt no tā. Jā. Varbūt jau jums ir tā pieredze, nu vienkārši tur, kur tā, kurā man ir, bet skrīnas varētu ielikt tikai tādā brīdī, bet vai kad tāds darījums notiktu. Bet vai tā revolūcija ir saistīts ar telegrāmu, ja tas ir telegrāmas niks? Bet, Inti ir droša, ka tas bija tieši tikai un vienīgi telegrāma niks. Tas varbūt bija telegrāmas niks, jā. Varbūt tas bija revolūta niks, jo revolūta ne, arī mums... Jo tas bija no Krievijas. Niks. Es šaubos, vai viņš bija revolūta niks, jo viņš bija no Krievijas, es pirku, gribēju pirkt, tur bija, nu, toreiz token vai kas, cits, ka vajadzēja mums te vienā. Tokens pirkām, jā. Tokens pirkt, un es esmu pārliecināta, ka tas bija noteikti... Telegramma niks, jo viņam revolūcija, es šaubos Krievijā vai revolūcija. Okay, nu, jā, jā, labi, jā, arī... varbūt, nu tad jā. Revolūcija, jā, tieši tāpat kā telegramma, taisnība. Nu jā, nu būs daudz jāmācās droši vien, kad... Nu jā, nu dzīvosim, jā, redzēsim. Kāda informācija nāk, kas te tagad ir, tā momentiņu. Tu viņi nomirs telefons. Es saku, būtu ļoti labi visi, kam ir kaut ko revolūtu, nu, pieredzi vai kur padalīties, kurš nu vairāk ko ir izmantojis. Nu tā, kad ir, kur kaut ko zina, nu, padalīties. Nu, arī jau tā, kas sāksies platforma, īstenībā tiešām vajadzētu katram varbūt, kas, kam ir kaut kāds jaunas pieredzes, tiešām taisīt šos skrīnus un likt grupā. Jo tiešām noderēs. Nu, tiešām tas noderēs. Vairāk vai mazāk. Nu jā, nu ko, nu vēlreiz izejam cauri katrs savām, jāsaka, tā sistēmām, kādas mums ir. Un es domāju, kad nu, izskatās sākumā bailēm, kā saka, lielas acis, bet es domāju, kad iemācīsies un gan jau nebūs tik traki, jā. Pirmās nedēļas varbūt, kamēr viss iemācīsies. Jā, tā jau parasti ir. Viss jaunais biedē. Nu jā. Tā kā, nu ko, labi. Labi, metīsim mieru. Likšu stop, jā, tā tad uz mūsu video, kas droši vien nevarēs tik gari noklausīties.